Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis ir apmākušās, daudzviet arī dūmaka un valsts lielākajā daļā arī līst. Šobrīd gaisa temperatūras svārstās no plus 5 līdz plus 7 grādiem un valdošais lēns līdz mērens dienvidu austrumu vējš. Dienas laikā Latvijas šķērsos plaša nokrišņu zona un dienā daudzviet ir gaidāms lietus, vietām līs arī ilgstoši. Dienas otrajā pusē vairāk debesis skaidrosies un arī nokrišņi mitēsies galvenokārt Kurzemē. Dienā vējš iegriezīsies no dienvidiem, dienvidrietumiem, brīžiem stiprināsies brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē, un dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 7 līdz plus 10, valsts centrālajā daļā plus 6 plus 7, valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 7 līdz plus 8 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies, dūmakains un arī lietains. Šobrīd gaisa temperatūra plus 5, dienas laikā tā būs robežās līdz plus 7, plus 8 grādiem. Rīgā valdošais būs lēns līdz mērens dienvidu vējš. Vēl īsti par to, kādi laikapstākļi gaidām turpmākajās dienās, tā jāteic gan rīt, gan arī parīt bez lietus sargiem neiztiksim. Jo saglabāsies lielākoties apmācies laiks, daudz viet arī līs. Tomēr naktis kļūs nedaudz siltāks. Nakts laikā gaisa temperatūra robežās no plus 5 līdz plus 8, dienas laikā no plus 7 līdz plus 10. Bet piektdiena pastiprināsies galvenokārt Kurzemē, vējš brāzmās līdz 10-19 metriem.